Plašākas uzņēmēja darbības iespējas, uzlabotas valodu zināšanas un jauni draugi ir pārmaiņas, ko Ogres valsts tehnikuma skolēni var noglabāt savā pieredzes bagāžā pēc prakses brauciena uz Vāciju. Principā iepazināmies ar vāciešiem, iepazināmies ar citiem cilvēkiem, kas dzīvoja tā kā mūsu kempusā poļiem. Nedaudz varbūt arī lietuviešiem iemācījāmies programmu, tā kā biznesa simulāciju. Apmēram sapratām, kā darbojas uzņēmums, kā jāplāno algas izmaksas, kā ir jāplāno ieņēmumi, tādas lietas principā. Protams, par biznesa simulāciju tas ir ļoti liels iespējas, jo tu plāno savas izmaksas, kas ļoti būtiski. Ļoti skaistu arhitektūru redzējām, ļoti skaistu tiešām. Ļoti liela pieredze tieši iegūmām tā kā ar poļiem, kad sarunājāmies un varējām salīdzināt tās mācības, kā viņi mācās, ko viņi mācās, kā viņiem tā sistēma ir. Leonardo da Vinci projekts ir viena no Ogres valsts tehnikuma audzēkņu iespējām skolas laikā braukt mācīties ārpus Latvijas. Tā ietvaros vairāk audzēkņu bijuši kvalifikācijas praksēs ārzemēs uz laiku no 2 nedēļām līdz pusgadam. Šajā 2 nedēļu praksē viņi apgūvā programmu biznesa simulācija. Tas nozīmē, kā uzņēmēja darbību veidot nevis jau dzīvā vidē, bet iepriekš gūt pieredzi virtuālā vidē. Angļu valodas zināšanas ir primārais kritērijs, kas tiek ņemts vērā atlasot projekta dalībniekus. Tomēr nemazāk svarīgas ir jauniešu spējas prezentēt savu skolu, mācības un biznesa idejas. Bija jāapstāst par savu firmu, kā viņi darbojās, ko viņi dara tieši, no kā viņi sastāv un kā viņi konkurēs un spēs ieņemt tirgu. Paši jaunieši uzsver, ka prakses laikā uzlabotās valodas zināšanas noderēs viņu izvēlētajās profesijās. Varēja pielietot angļu valodu ļoti lielā mērā, kas mums personīgi man šogad ļoti noderēs, jo man ir eksāmenis angļu valodā. Un vācu valoda ļoti ieinteresē kā valoda, ko es domāju, ka es turpmāk arī mācīšos. Un tā ir valsts, kuras obligāti atgriezīšos kādreiz. Ogres valsts tehnikuma skolēni stāsta, ka šādi projekti paplašina redzesloku un stimulē uzlabot sekmes, lai varētu piedalīties arī citos projektos. Es domāju, ka kur vien būs iespēja pieteikties, es visur arī pieteikšos. Tas ļoti labi iespēja vispār iegūt pieredzi draugus, smiegus, poļus, vāciešus un, kā saka, turpmākai nākotnē kontakti ir lieli. Laura Liepiņa, Zanda Tereško, Ogres televīzija.